Re, viss ēters ir te! Jau divas nedēļas Stompaku purvā Ziemeļlatgalē norit būvniecības darbi. Līdz šim klusajā dabas lieguma teritorijā tiek atjaunota vieta, kura 1945. Gada ziemā no kara šausmām slēpās Latvijas nacionālie partizāni. Viņu vidū bija arī domicēla Pundure, pēc kuras atmiņām tiek atjaunots baznīcas bunkurs. Labdien! 93 gadus vecā domicēla Pundure vecumdienas pavada omulīgā nesteidzībā, taču jaunībā piedzīvotas dažādākās likstas. Domicēlas tēvam Jānim, bijušajam aizsargam un policistam, Latviju reakupējot sarkanējai armijai, netlika nekas cits kā paslēpties mežā. Mums uz atkal sāka terorizēt, kur tēvs ir, un galvenais ne jau mammu, a mani vairāk. Un, ja nestāstīsim, tad vedīs līdzi mani. Tāpēc tavs atbrauca, tad jau tevs bija tur Stompakos, un tad viņš atbrauca un paņēma mani. Stompaku purva nometnē domicēla nodzīvoja divus mēnešus. Pārsvarā uzturoties tikai savā dzīvojamajā bunkurā, vienīgā vieta, uz kuru jaunā meitene devās regulāri, bija blakus esošais baznīcas bunkurs. Staigājām uz to baznīcu un reģionu kaujas laikā tajā tieši trāpījās. Ka sāka tur šaudīties, šausmas, no pārbijāmies visi. Un ja būtu, nebūtu es gājusi uz to baznīcu, tad nezinu, kas varētu būt. Jo tur tieši no tās puses, no mūsu puses bija gājusi virsū tā armijā. Domicēlē izdevās izglābties. Šajā Latvijas nacionālo partizānu nometnē viņa iepazinās arī ar savu vēlāko vīru. Kavēties atmiņās par Stompakos pārdzīvoto padomju laikos nevarēja. Tāpēc tikai vietējo vēstures entuziastu mudināta seniore atvērās un pastāstīja, kas savulaik purvā redzēts. Šoruden sācies darbs šo atmiņu iedzīvināšanai. Viņa stāstīja, ka soli bija gar malu. Jā, un līdz ar to arī šeit top tālāk, ka šeit būs ne tikai tukšas sienas un baznīca. Jā, šeit arī būs altāris, šeit arī būs tie soli, jo cilvēki, lai saprastu un izjustu varbūt tā laika laikus. Bunkura vietā vēl nesen bija tikai aizaugusi bedre ar krustu vidū. Tagad bedre padziļināta un nozāģēti pāris tuvākie koki. Nometne atrodas uz purva salas, kurai piekļūt pat ar mazu transportlīdzekli nav iespējams. Tāpēc baļķus un cementemaisus uz to palīdzēja atgādāt zemessargi. Vizuāli viņi izskatīsies šādi, ja? Guļbūve. 2 metri augsta, pat 2,40 būs augstums, ja? Un tāda viņa skatīsies tā, kā viņa kādreiz bija. Protams, tagad viņi ņemot vērā, ka salīdzinoši ar īlesbunu, kur, ja, ka tur tomēr vajag to ventilāciju, lai tie materiāli nesapūstu, nesabojājās. Vēl pirms pāris gadiem atrast Stompaku purvā nometni spēja tikai zinātāji. Šī ir ne tikai vēsturiski nozīmīga vieta, bet purvā ir arī daudz aizsargājumu dabas vērtību. Lai vieta kļūtu pieejamāk apmeklētājiem, arī turistiem, pie viena galda jāsēžas kopā īpašniekiem, zemkopības ministrijai, apsaimniekotājiem Latvijas valsts mežiem un dabas aizsardzības pārvaldē, kā arī Balvu novada pašvaldībai. Mēs faktiski ar pašvaldību novienojāmies par šī bunkura atjaunošanu, novienojāmies, ko kurš darīs. Tātad, ja Latvijas valsts meža atjauno šo bunkuru, tad pašvaldība apņemās uzturēt kārtībā, savākt atkritumus un tā tālāk. Bet šobrīd ir parādījusies doma par to, kad būtu jāpaplašina šī te partizāna apmetas vieta, vairāk atjaunojot. Mums šī te griba un apņēmība ir vienīgais jāsaprot skaidrs plāns, kā mēs virzamies ar šo te mērķi un laika rāmis, cik ilgā laikā mēs šo vietu, nu cik ilgā laikā vai cik ātrā laikā mēs šo vietu padaram sabiedrībai pieejamu. Baznīcas bunkura atjaunošana Latvijas valsts mežiem izmaksājas 40 000 eiro, bet lai attīstītu visu teritoriju, iespējams vajadzētu pat nepilnu 1 000 000 eiro. Lēš zemkopības ministrijas pārstāvis. Finansējums viņa prāt jāmeklē no dažādiem avotiem. Dinija Jemeļanova, Tenis Bikovskis, Māris Justs, RTV.